Savu un Latvijas gadsimtu esat piepildījis ar inteliģenci, talantu, izcilu meistarību lomtēlojumos un uzticību savam vienīgajam teātrim, Latvijas Nacionālajiem teātrim. Ar šādiem vārdiem aktieri Jāni Kubilis 100 gadu jubilejā sveica valsts prezidents Edgars Rinkēvičs. Prezidents, ilgadējo Nacionālā teātra aktieri un trīs zvaigžņu ordeņu virsnieku šodien sveic, ciemojoties Jāņa Kubiļa vasaras mājā Baltazarā. Kur man tas gads radies? Nu, man arī ir liels gads. Paldies, ka uzņēmāt un daudz laimes. Jānis Kubilis saņēma prezidenta cildinājuma rakstu un rožu stādu vasaras medus krāsās, jo bez teātra mākslas Jāņa Kubiļa mūža aizraušanās ir dārza darbi un rožu audzēšana.